Re, viss ēters ir te! Kurai gan sievietē ir reiz par reizē nepatīk doties uz skaistumkopšanas salonu, lai palutinātu sevi. Bet kā zināt, ka izvēlētajā salonā pēc katra klienta tiek sterilizēti darba instrumenti? Rodas jautājums, vai skaistumkopšanas salonu klienti vispār aizdomājas par to, vai instrumenti, ar kuriem tiek veikti skaistumkopšanas procedūras, ir iepriekš sterilizēti? Nu, principā es vienmēr eju pie pazīstamiem meistariem, tad man ir kaut kā ticība viņiem. Ceru, ka viss ir ok. Nē, jo es eju uz vienu un to pašu jau 15 gadus, un es pieļauju, ka tur viss ir kārtībā. Par skaistumkopšanas salonu uzraudzību atbildīga veselības inspekcija. Tās pienākumos ir izskatīt iedzīvotāju sūdzības, kā arī veikt plānveida kontroles, kuru laikā tiek konsultēts, vai salonā ir ievērotas minimālās higiēnas prasības. Nu, tas uzraudzības biežums variē. Ja objekts ir pierādījis sevi kā sakārtotu, drošu, tad tās pārbaudes ir retākas. Savukārt, ja jau ir konstatēts kādas neatbilstības, tad prioritāri arī šis objekts nākotnē tiek iekļauts plānveida kontroļu sarakstā. Ja tiek konstatēti nozīmīgi pārkāpumi, tad salonam pat draud darbības apturēšana, jo pastāv risks, ka klienti var inficēties ar dažādām infekcijas slimībām. C un B hepatīts, kas var izplatīties tieši gadījumā, ja iepriekš ir sniegts pakalpojums klientam, kurš ir vai nu nēsātājs vai slims, un šie te instrumenti nav tīrīti, mazgāti, atbilstoši dezinficēti un pēc tam sterilizēti. Tas ir viens no riska faktoriem. Būtībā tās ir tādas kroniskas slimības, kas noteikti neizpaudīsies otrā dienā pēc pakalpojuma saņemšanas, tāpēc arī ir ļoti grūti pierādīt, kas tad ir pie vainas, kādēļ šis cilvēks ir saslimis. Manikīra instrumentu sterilizēšanas process ir laikietilpīgs, taču ļoti nepieciešams. Tā vismaz var noprast, vērojot, kādam tam vajadzētu būt pēc katra klienta apkalpošanas. Katrs instruments vairāk kārtīgi tiek mazgāts, žāvēts speciālā ultraskaņas aparātā, lai pat vissmalkākās savienojuma vietas tiktu atbrīvotas no mikroorganismiem. Pēdējā sterilizācijas posmā instruments ievieto sterilizācijas boksā, kur tie 180 grādos tiek atstāti uz 45 minūtēm. Viss kopējais process aizņem aptuveni 52 minūtes, tāpēc, lai meistaram uz sterilizācijas brīdi netiktu paralizēts darbs, noteikti jābūt papildus instrumentu komplektam. Mums mācību centrā mums ir obligāti jāiet audzēkņiem praksē. Un atnāk viena audzēkna, šokēta, vienkārši emocionāli. Viņa ir pārņemta ar to. Viņa saka, skolotāji, jūs ziniet, es biju salonā praksē, es tur varu iet praksē, bet viņiem taču tā dezinfekcijas kastītē ir pelējums. Viņa saka, es taču tur nevaru iet strādāt. Es saku, jā, jūs tur nevariet iet strādāt. Viņa saka, vai tiešām tā notiek? Es saku, tiešām tā notiek. Tas ir tāds profesionalitātes un godprātības jautājums. Principā izmanto šo pilnu ciklu, izmanto īpaši atbildīgi speciālisti. Jā. Jau pāris gadus notiek diskusijas par skaistumkopšanas jomas noteikumu pilnīgu pārstrādi, vairāk liekot uzsvaru uz tiem pakalpojumu sniedzējiem, kas klientu uzņem mājās. Iepriekš tas netika regulēts. Iepriekšējais visu higiēnas prasību definējums bija sakārtots tādajādi, ka prasības tika noteiktas objektam, piemēram, frizētavai, kosmētiskajam kabinetam, bet ne pakalpojumam kā tādam. Pārskatot pašreizējos noteikumus, neveidojas arī vienota izpratne par to, ko tad īsti skaistumkopšanas jomā nozīmē jēdziens sterils. Pašlaik pie tā definējuma tiek strādāts, bet kamēr jauno noteikumu apstiprināšana vēl procesā, vērts ieklausīties pazīmēs, pēc kurām noteikti vai apmeklētājs salons piekopj instrumentu sterilizāciju. Es domāju, ja cena ir pārāk zema, kaut kas nav kārtībā. Viss vienkāršākais ir paprasīt, kā jums ar dezinfekciju. Kur jūs dezinficējat. Un otrs ir, ja mēs neuzdrošināmies pajautāt, tad mēs varam izsekot līdz, ko meistars dar pēc tam. Ko viņš dar pēc tam? Vai viņš to vīli noliek uz galdu un gaida nākamo klientu, vai viņš iet un mazgā? Un, protams, svarīgi arī novērtēt, vai meistars pats ir kopts un vai viņa darba vietā valda tīrība. Piefiksējot šīs pazīmes, jums ir iespēja pasargāt sevi ne tikai no infekcijām, bet arī nekvalitatīvu pakalpojumu saņemšanas.